Pieprasot Izraēlas premjerministra atkāpšanos un jaunu vēlēšanu rīkošanu, vakar ielās izgāja tūkstošiem aktīvistu. Izcēlās sadursmes starp protestētājiem un likumsargiem, un pret valdību vērstā mītiņa beigās simtiem protestētāju izlāzās cauri policijas barjerai un bloķēja ielas, pūšot svilpes un tauras. Demonstranti aicināja sarīkot vispārējas vēlēšanas, kā arī nekavējoties panākt vienošanos, lai atbrīvotu Hamās gūstā esošos ķīlniekus. Vienīgā uzvara būtu apturēt karu, glābt vēl 20 vai 30 tūkstošus nevainīgu Gazas iedzīvotāju un vairāk nekā 100 ķīlnieku. Viņi mirst katru dienu. Karš ir jāizbeidz. Ceru, ka Baidena kungs ir pietiekami drosmīgs un viņam ir apņēmības sist kāju pie zemes un pateikt mūsu indīgajam premjerministram, lai viņš iet ratā un pārtrauc karu. Get to hell and to stop the war. I think that our government... Domāju, mūsu valdībā jāpasludina vienpusējs pamieris un jāpārtrauc karš. Manuprāt, vissvarīgākais ir, lai ķīlnieki tiktu atbrīvoti. Tas ir vienīgais veids, kā viņus atbrīvot, un nav jēgas turpināt šādu lēnu karu. Mēs neko nesasniegsim un zaudējam laiku. Bibi tagad cīnās pret visu pasauli. Viņam vairs nav Baidena atbalsta. Viņam nav Lielbritānijas atbalsta, viņam nav Franču atbalsta. Mums ir jāmaina valdība. Mums ir nepieciešams pasaules atbalsts. Desmitiem protestētāju bloķēja arī tuvējo Ayalonas šoseju, pirms policija viņus ar ūdens lielgabaliem izklīdināja. Vairāki demonstranti aizturēti. Paula Koškina, Latvijas televīzija.